Jau janvārī jūs sagaida jauns, izcils mūzikls Les Misérables. Pārā sirdis vienā taktī sīt, bonga ritmā skanēt sāk, lai jauna dzīve sākas, mums jauna diena nāk. Tas noteikti nav nekādā veidā mēģinājums atvest uz šejienu kaut kādu ārzemju pieredzi. Tas ir pilnīgi noteikti tā nav. Šajā gadījumā tas ir oriģināls darbs, ko mēs veidojam šeit uz vietas. Ar vislabākajiem resursiem šajā valstī, gan muzikāliem, gan arī, es domāju, nu, vizuāliem, jo tie ir kopā ar mīlu, ar nāvi, ar bērnību, ar jokiem, ar lielām tēmām un tā tālāk. Tas viss ir tādā ļoti koncentrētā veidā pasniegts. Vat šovakar redzēja meistaru mīļā, viņa apatās mirta, viņš grāpstīties nāk. Tas ir tāpēc, ka Fantīna neļaujas tam, kad es vai cimos bīsen, kā viņam tas stāv. Mūsu mērķis neizina to, ka šis mērķis ir gribu škalot. Sakītāt, Fantīnei būs jānerostā, daras ielas tā būs. Lai realizētu šo projektu, mums bija jāizdara ļoti daudz Ķīpsalā. Ir izveidot speciālu orķestru bedre, ir iegādāts skatos sarežģīts aprīkojums. Ja nāciet, kungs, ārā jau vēls, no agores jums man tiešām ir žēl. Ceļot ir lāsts, nesamais smags, kalposim mēs, lai vieglāks jums maks. Jāsaka tā, ka tas ir pēc mūsu rīcībā esošās informācijas dārgākais iestudējums Latvijā. Šis nebeidzamais ceļš man Golgātā. Šis nebeidzamais ceļš man Golgātā. Vēlreiz varam? Man prieks ir šai izrādē par to, ka es ļoti daudz iegūstu no šīs lomas, kur man patiesībā varētu tā teikt pasaka priekšā daudz ko, ko es varētu izmantot arī savā dzīvē. Līriskā lūkšana Žan Valžan, tā ir, manuprāt, ļoti, ļoti veiksmīgi uzrakstīta. Un tā aizskar ļoti svarīgi man vēseles pusi, un es redzu, ka es varēšu šai lomā arī no sevis daudz ko izteikt. Nāk jauna diena, jauna cīvisā, šis nebeidzamais ceļš man Golgātā. Ar jau otrreiz manas durvis ar dienamās dzīve šodien sākusies. Kā varu mēs bez tevis dzīvot dienamā, tu būsi tālu mā. Par pašu materiālu man ir labs stāsts. Nu, protams, ka nožēlojumos nu, kā nu zinu, nu visu zinu, ja? Kaut kad lasīts arī ir, bet nu, tagad, protams, paņem grāmatas un cītīgi visur, kur vien var, tramvajā un arī pie friziera. Nevis lasu žurnālu, bet, protams, lasu grāmatu. Un tā kā darba materiāli, tā es to arī daru. Un tad man frizierīt viņa tā pastāsta un saka, ko tu tur lasi nožēlojumos? Es saku, nu jā. Saka, kas tev dzīvi baigi saldā? Reiz gaidīju, ka sapņu princis nav, bet augstā debesa viss ir mazliet savā. Viesmīlīgais kungs, plika graša bērns, mierinātais filozofs, nu ko tāds jēdz? Vaiprātīgi skaists, vaiprātīgi grūts. Un, nu, īstenībā tāda ir jāuzdrīkstās pacelt. Un esam lepna un ļoti laimīgi par tiem cilvēkiem, kas to ir uzdrīkstējušies darīt. Jo īstenībā viņi ir īstenojuši manu sapni. Mans tēls, Eponīna, viena no skaistākām šī darba lomām. Jo, protams, jauk jau ir laimīga mīlestība, bet tad, kad ir nelaimīga mīlestība, un tad, kad vēl, nu jā, nesmirstu, mirstu dēļ šī vīrieša.